Savu pirmo koncertu programmu Zantes folkloras kopu Vācelītes sagatavojas 3 mēnešu laikā, lai dotos uz festivālu Ziemeļitālijā. Pirms 10 gadiem es biju Zantes pagasta saimniece un rajona padomē piedāvāja draudzēties ar itāļiem Kvarnu Soprā, Ziemeļitālija. 450 iedzīvotāji, un es domāju, mēs arī maziņi būs labi. Atraksta vēstuli, viņiem ir folkloras deju kopa, bet viņi prasa, vai mums ir kopa. Ja nav, būs. Šodien Vācelīte atzīmē savu 10. gadskārtu un pabūdz daudzās Eiropas valstīs, tomēr tik labi kā mājās, neesot nekur. Mēs viens otru pazīstam, viens otram varam pateikt, kas mums tajā brīdī katram ir. Vai mazbērns piedzimis, vai traktors salūzis, vai vīrs aizkavējies kaut kur. Mēs visu to varam izrunāt. Ar dažādiem pašdarbības kolektīviem Zante bijusi bagāta jau pirmās brīvvalsts laikā. Un arī šodien pagastā ar 500 iedzīvotājiem ir 6 pašdarbības kolektīvi, kur kopā ar skaisto dabu arī veido stūrakmeni, kas neļauj pagastam pazust no Latvijas kartes. Nē, mēs neviens šeit nestrādājam. Mēs katru dienu braucam. Uz Rīgu, uz Skandavu, uz Tukumu, uz Saldu. Mēs visi ģimeni braucam. Gan no rīta projām un vakarā atpakaļ. Un vienīgais, kas šeit notur vēl cilvēks, ir skola un kultūras nams un krīžu centrs. Es domāju, kultūra ir ļoti svarīga mūsu tautai. Un manuprāt, šīs dienas notikums parādīja to, kādas ir mūsu tautas vērtības. Un manuprāt, visiem kopā jānovērtē, kad viss sākās no laukiem. Tā kā tās ir tās pamatvērtības mūsu lauki, mūsu tauta, un es domāju, ka tie, kas ir aizbraukuši, atgriezīsies un novērtēs to un stiprinās mūsu kultūru, un tā ir mūsu nākotne. Salīdzinot ar pagājušā gadsimta 30. gadiem, iedzīvotāju skaits Zantē sarucis 4-kārtīgi. Tomēr ir pazīmes, kas liecina, krīze beigusies. Piemēram, šogad pēc ilgāka pārtraukuma izveidots arī jauniešu deju kolektīvs. Kad jūs redzat nākotni šiem pagastam pusceļā starp Saldu un Ganda un laikam ar ievērojamāko vietu Kurzemes cietoksni? Mēs esam pasaules centrs. Mums tepat ir Tukums, tepat ir Tals, tepat ir Ganda, tepat ir Salds. Ja mums sakārtotu ceļus, tad būtu vienkārši ideāli. Gan satiksmes ziņā, gan dzīvošanas ziņā. Nāk atpakaļ rīdzinieki, ko viņi dara? Kaut vai tikai vasaras dzīve, bet viņi mēģina tomēr no tās lielās kņadas tuvāk dabai būt. Un tāpēc es domāju, ka laukiem ir nākotne, ir jābūt nākotnē. Andris Spāns, TV Spektrs.